Un kā uz sākumu šitā, jā? Un kad šitais aiziet dzīvējā? Šonadēļ mēs iesniegsim viņu apstorē. Cik zināms, apstorē parasti aizņemties nedēļas. Februārī, es domāju, ka vajadzētu būt augšņi. Īpaši neredzam, kāpēc apstorē vajadzētu rečakot šo aplikāciju. Bet maksas būs, jā? Nē, bezmaksas. Aplikācija būs bezmaksas, bet iespēja būs pirkt vai nu pa vienam numuram, vai nu izvēlēties kādu no aplikāciju. Mēnesis, 3, 6, 12. Okay. Būs arī kaut kādi multimēdija klāt, piemēram, skatos, ja ir izklaide, ja tur kaut kāda filma apraksts var ielikt uzreiz trailerīt, jā? Sākumā pilnīgi noteikti video. Nē, bet mums pastāv iespēja ielikt šos multimēdijas iekš PDF failu, bet tas, ko mēs domājam, mēs jau domājam par pilnīgi jauniem produktiem, kas būs bagāti multimēdijiem un pilnīgi citi. Ticamāk, nevis esošā avīze vienkārši. Šis vairāk ir tāda kā esošā avīze uz iPod. Uz iPhone. Šitien, kas šeit ir settingi? Šeit ir settingi, jā. Šie settingi vēl ir tāds izstrādes versija. Man tur nav nekādas abonenti, jo es esmu ar supertiesībām iekšā. Okay. Var ieslēgt arī bet tā doma tāda, ka tev nav jābūt online, lai lasītu. Tu vienreiz iekričā visu jaunāko, jeb katru dienu, ja, kad tu esi Wi-Fi-ā. Tur varēja norādīt, ka automātiski iekričā. Jā, piemēram, es izvēlos, ko es gribu lejuplādēt, izvēlos datumiņu, kuru man vajag. Šajā brīdī mums ir pieejams no šī datuma. Pats tik sen, jā? Jā, bet šī gada laikā mēs domājam, ka mēs dabūsim patiešām līdz 2001. gadam visu saturu no saviem arhīviem, mēs pie tā strādāsim. Nu, ko mēs redzējām, tur varēja ieslēgt arī automātisku lejuplādi, un tiklīdz būs tīklā un aplikācija aktīva, tā viņš lejuplādēs jau. Kas šis ir, kaut kāda statistika vai kas? Nē, tas ir sortings, kuru mēs saprat, jā. Jo laikam nav jēgas. Saprat, jā, ja tur neviens nesaprot. Super, tad jāgaida. Bez maksas varēs. Aplikācija pati bez maksas, bet iekšā vai no vienam numuram varēs iegādāties vienu abonementu. Un cena? Un cena noteikti vairāk nekā drukāta. Par 30% teicu. Apmēram spekulatīvi, ja nemaldos mēneša abonentu 259. Tas ir pret kuru dienas komplektu salīdzina. To tekstu ir iespējams iekopēt, ja viņš kā bildi tomēr. Principā ir, bet vēl pārdošana. Nē, es skatos, redzi. Tas viņu nevar iekopēt, viņš ir. Nokopēt tekstu nevar, viņš kā bildi. Šajā versijā tekstu vēl ir atļauts printēt. Nezinu, ko mums pateiks gala versijā, vai mēs drīkstēsim atļaut printēt, vai nedrīkstēsim. Ok, es varu kā rakstu izprintēt, ja, vai... Ok, double page. Es vienkārši domāju, ka zini, kas būtu baigi labi, manuprāt, diezgan ērti būtu, teiksim, tu lasi, tu nesaproti vai nu kādu vārdu vai kaut ko tu iezīmē uzreiz vai nu Wikipēdijā, ja